Re! Viss ēters ir te! Rundāls pils pamatakmens ielikšanas 286. Gada dienā, ieskandinot pils muzeja 50. Gadskārtu, pilī tikās kādreizējie darbinieki. Muzeja ilgadējais vadītājs Imants Lansmanis, kurš Rundāls pils atjaunošanai veltīs 58 savu mūža gadus, atceras, ka muzeja tapšana bijusi ļoti sarežģīta, bet ar rezultātu viņaprāt kādreizējais Kurzemes hercogs Rundāls pils saimnieks lepotos. Baraku mākslas brīnums Rundāls pils šodien ir viens no populārākajiem turisma objektiem Zemgalē, kuru dienā apmeklē ap 3000 turistu. Par republikānskas nozīmes muzeju, kas sāka darboties 1972. Gada 1. Janvārī, Rundāls pils tika atzīta pateicoties toreizējam Bauskas novadpētniecības un mākslas muzeja direktoram Laimonim Liepam, kas kļuva arī par pirmo Rundāls pils muzeja direktoru. Tādējādi tā tika paglābta no jau uzsāktajiem pils sadalīšanas plāniem. Mums paveicās, ka vesela rinda apstākļu mums darbojās pa labu. Tur sakrīt viss, un labi restaurātori, un pats galvenais viss tā kolektīva aizrautība. Rundāls pils muzeja izveidēja Imants Lansmanis atdevis 58 sava mūža gadus, bet atmiņā visspilgtāk esot palikusi pirmā tikšanās ar Rundāls pili. Mēs bija atbraukuši uz pili, un vienkārši zelta zāles durvu atslēga bija tāda liela piekarama atslēga. Mums pat nebija viņa jāmūķē. Vienkārši mēs iegājām iekšā un tad konstatējām, ka tik vēls, ka uz Rīgu atgriezties nevar. Un mēs uz grīdas vienā mazā skaistā telpiņā pie baltās zāles tur iznācis pavadīt pirmo nakti Rundāls pilī. Atzīmējot Rundāls pils pamatakmens ielikšanas 286. Un muzeja 50. Gadskārtu, kopā bija sanākuši vairāki simti kādreizējo darbinieku. Es sāku strādāt gadu pēc muzeja dibināšanas. Nu, ļoti interesanti izskatījās katrā ziņā. Man nebija ticības, ka mēs viņu novedīsim, teiksim, tik tālu, kā tagad viņi ir. Lai izjustu pils 18. Gadsimta šarmu, sākotnēji veikts neskaitāmas ekspedīcijas, meklējot mākslas priekšmetus topošiem interjēriem, bet vēlāk īstenot dažādi projekti. Arī 50. Jubilejas reizē muzeja ekspozīcijas papildina digitālais gids. Muzeja jubilejā pils saņēma dāvinājumu no princeses Elizabetes Bīrons, pašas gleznotu pils ilgadējā saimnieka Imanta Lansmaņa un viņa māsas dubult portretu. Kurzemes hercoga pēcteča Bīrona ģimene teica, ka pils sākotnējais saimnieks varētu būt lepns, kā saglabāt Rundāls pils. Tomēr pašreizējā muzeja direktora uzskata, ka darāmā pietiks arī nākamajiem 50 gadiem. Nākamie 50 gadi noteikti būs arī ražīgi un piepildīti kā iepriekšējie, bet ar jau citām lietām un citiem mērķiem un uzsveriem. Un galvenais, kas šogad būs īstenots, tā būs jumta remonta pabeigšana, kurai norisis pat labam pēdējais posms. Muzeja 50. Jubileja ar dažādiem pasākumiem tikšot atzīmēta visu gadu, bet septembrī atklāta muzeja 50. Jubilejai veltītā izstāde Durvis uz vēsturi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.